mēs ar visvaldi šodien pie katra tipa mēģināsim attēlot kādu tādu īsu sarunu, kas ir diezgan tādu košu vairāk jau drīzāk, kad nu, netika atpestītu tipu. Tā kā neuzturiet neviens personīgi, tas tiešām vairāk tā ir humoru, bet varbūt, ka tas palīdz pastīties uz sevi no malas un, un arī vienam uz otru. Visvaldi, kas jauns tavā dzīvē? Zini, kad es braucu no Valmieras šodien, es izrēķināju, ka uz šeien var atbraukt pa dažādiem ceļiem, bet es aprēķināju tieši to ceļu, kur visātrāk var atbraukt uz šeien. Tiešām, tas tik svarīgi, jā. Es izmantoju tādu rīku kā Google kartes. Jā. Nē, es, man bija kaut kāda parastā tur tā papīra karta. Ai, zini, jā. Zini ko? Nu. Man liekas, ka tev tas krekliņš labāk izskatītos, kad viņš būtu viss tumšs zils. Man taču ir jau zils. Nu jā, bet tavām acīm piestāvēt tu zils acis un tās puķītes tik traucē. Man patīk tās puķītes, man liekas, tā viegli izskatās. Un tā. Nu labi. Nu labi, lai tev laba diena. Nu tā. Jūs izdevus materiālos, tur ir tāda vapiņa par eneagrāma raksturu pamatveistījumiem un pamatbailēm. Un tas stāsts ir, ka katram raksturam, katru raksturu veido bērnībā nostiprinājies pamatveistījums. Un pirmajam raksturam šis veistījums, tas ir iekšējais veistījums, iekšēji balss, kas pavada visu pirmā dzīvi, ir tu nedrīksti kļūdīties. Tu nedrīksti kļūdīties. Un no šī veistījuma rodas bailes, jo tu nedrīkst kļūdīties, tas nozīmē, ka tu nedrīkst būt nepilnīgs, negodīgs, slikts vai ļauns. Un vai mēs šīs bailes, vai mēs ar šīm bailēm tiktu galā, lai mēs ar viņām varētu cīnīties, lai tās mūs neuzvarētu, mums rodās tā saucamā mūsu ego pamata programma, kas ir visa mūsu rakstura šī pamata vajadzība, uz ko mēs tiecamies. Un pirmajam tā ir vajadzība pēc integritātes. Vai citiem vārdiem sakot, tā ir vajadzība, vai viss ir savā vietā. Vai katra lieta atrodās pareizajā secībā, pareizajā plaukiņā un kārtībā, kas, protams, galvējā formā noved pie sīkumainības un perfekcionismu. Un tā problēma ir, ka mēs nekad nevaram šo te savu pamatu vajadzību piepildīt. Jo vai kā mēs censtos visu sakārtot un visu satīrīt un visu salikt pa plauktiņiem, mēs nekad nevaram nodrošināties, ka viss beidzot ir kārtībā. Taču mēs pirmais mēģina to darīt. Viņš mēģina tikt ar to galā, un jo viņa iekšējā izjūta ir, ka pasaule nav pilnīga, ka pasaule ir kaut kādā veidā jāuzlabo, ka tavs dzīves uzdevums ir šo pasauli cilvēku sev līdzās norises padarīt pēc iespējas pareizāks, pabeigtāks, pēc tiem principiem, pēc kuriem tu pats dzīvo. Un tas šos pirmos izveido par diezgan stingriem, kritiskiem, principiāliem cilvēkiem, un viņu iekšējā izjūta ir, ka viņam ir taisnība, ka tā kā pirmais skatās, tā lietām ir jābūt. Un viņš visu laiku ir pievērsts tam, ko vēl varētu uzlabot, koriģēt. Kas vēl ir palicis ārpus kontroles? Vai tā kaut kas nesadara tā acīm un to blūzīt? Vai ne? Viss tā kā ir kārtībā. Nu nav kam pie... Bet tur, tomēr tur tāda viena lieta ir palikusi, vai ne? Un vai kaut citiem vārdiem pirmais meklē... To, piemēram, ka viņš brauc klāt pie lielveikalu, vai ne, tad viņam ir
diezgan svarīgi atrast pareizo stāvvietu, kur to mašīnu nolikt pareizā vietā. Un tā pareizība saistās ar daudz ko, vai tas ir tuvāk durvīm, vai vēl kaut kādas kritērija. Bet pirmais noteikti nebūs cilvēks, un es parasti arī brīnos par tādiem dīvainiem cilvēkiem, kurš kaut kur to mašīnu noliek, un tad viņš tur iet 100 metrs līdz durvīm. Tas ir muļķīgi, manuprāt. Mašīna jānoliek ir pareizā vietā, vai šī vieta būtu pēc iespējas precīzāk un tāda, kas tev ir vajadzīga. Kas uzlabo tavu dzīvi. Un kā mēs šajās tabulās varam pamanīt, kas mums ir arī izdevus materiālos, ka pirmā dziļumgrēks ir dusmas. Pirmā dziļumgrēks ir dusmas. Bet šīs dusmas ir ļoti apslēptas. Viņas izpaužās milzīgā čaklumā un milzīgā bieži vien aktivitātē, jo tieši no šīm dusmām, ka pasaule nav pilnīga, rodās tava nepieciešamība daudz darīt pie tā, lai šī pasaule kļūtu pilnīgāka. Un pirmajam arvien ir tā ideja par to, ka ne tikai pasaule nav pilnīga, bet arī viņš pats, tas pirmais, nav pilnīgs. Un tāpēc eniagrāma bieži vien pirmajam ir ļoti labs līdzeklis, lai vēlreiz pārliecinātos par to, kas viņā nav kārtībā. Ne? Un tad no tā ir jāuzmanās. Pamat bailes pirmajam ir, ka viņš tiks notiesāts, ka viņš tiks apsūdzēts. Un tāpēc viņš cenšas maksimāli izvairīties no situācijām, kur kāds pieķer viņu kļūdoties, vai kāds uzrāda viņam apsūdzību. Un kā es teicu, tāpēc viņš ir ļoti pareizs, kārtīgs, ir maz, pie kā var viņam pieķerties un viņu kaut kur apsūdzēt. Un viņam ir ļoti lielas grūtības ar spontanitāti, ar atsvābināšanos, ar kaut kādu izklaidi, jo pirmais tikai tad viņš ies izklaidēties vai skatīsies filmu, kad būs izdarīt visu darbu. Ja? Tas vispirms ir tas darbi jāizdara un tad ir viss pārējais. Un tieši tāpēc arī septītais raksturs ir pirmajam izaugsmas punkts. Jo septītais, kā mēs to tuvīt redzēsim, visu ņem viegli. Viņš patiesībā bez lielām pūvēm šo pasauli tver, un viņš ir tāds, kas tur vaidavējās kā putniņš no zaru uz zaru. Un pirmajam tāpēc no septītā ir daudz, kas jāmācās. Vai arī viņš pieņemt kādas lietas, kas ir šajā septītajā raksturā. Ja mēs raugāmies uz pirmā bērnību, tad iespējams, ka bērnībā šo iekšējo balstu nedrīkst kļūdīties, viņš ir sadzirdējis no saviem vecākiem. Un bērnībā piedzīvotā prasība vēlākajā dzīvē kļūst par to iekšējo vēstījumu, kas tagad nosaka viņa rīcību un viņa personību. Kas vēl pirmo ļoti raksturo, un cisarpā, kas viņu pilnībā atšķir no visiem pārējiem raksturiem, ir, ka, un pēc kā arī var diezgan viegli, varbūt pašam, tu pats var nonākt pie tā, ka tu piederi pirmajam, ir, ka tevī mājo tā saucamais iekšējais tiesātājs. Tevī mājo balss, kura nepārtraukti tev norāda, kas ir labs un kas ir pareizs. Jo pirmais ir raksturs, kurš grib, lai visas lietas ir savā vietā, arī tas, kas ir labs, ir pie labā, tas, kas ir ļauns, ir pie ļaunā, un tāpēc viņš visu laiku ir tas, viņš visu laiku ir tā kā lai pasaka, spiests lietas kārtot un sakārtot un
un salikt pa plauktiem, un lai būtu kārtība, un tāpēc kaut kādos, protams, brīžos viņš kļūst līdzīgs arī piektajam, bet ja piektais las grāmatas, tāpēc, lai viņš varētu distancēties no visiem pārējiem, vai vienkārši viņu visu likt mierā, ka viņš vienkārši las savu grāmatu, tad pirmais las grāmatu, lai uzzinātu, ko vēl vajadzētu šajā pasaulē mainīt, un ko vēl vajadzētu uzlabot, un varbūt viņš atradīs kādu jaunu ideju, kādā veidā, vai ne, viņš varētu uzlabot kaut kādas lietas. Iekšējais tiesātājs, bet viena balss. Kad mēs būsim līdz sestajam raksturam tikuši, ar sestajiem ir mazliet citādi. Viņos nav viens iekšējais tiesātājs, viņos sēž komisija, kura katra piedāvā dažādas variantas un sestais nabaks nevar izšķirties, ko tad darīt. Vai ne? Pirmajam ir ļoti skaidrs, viņam nav nekādas šaubas par to, ka tā iekšējā tiesātāja balss, tas, ko viņam saka, to viņš var ļoti skaidri komunicēt uz āru. Tas, ko vajadzētu pirmajam mācīties, ir mēģināt dezidentificēties ar šo iekšējā tiesātāja balsu. Iekšējais tiesātājs nav viņa dziļākā būtība. Tā nav arī Dieva balss. Tā balss ir radusies no šī dziļumgrēka. Tā ir, teiksim, jā, tā ir tā ēna, tas ir tas ļaunums tajā pirmajā. Un tāpēc jau ir tas tik ļoti satraucoši, ka pirmie ļoti labprāt runā par grēknožēlu un par sirdsapziņu un par visu to, kā vajadzētu būt un ko Dievs no mums prasa un tā. Bet tieši pirmajiem būtu jāuzmanās ļoti rūpīgi nesajaukt to iekšējo tiesātāju sevī ar Dieva balss, ar sirdsapziņas balss. Ar tādu, nu jā, izlīdzvarot kaut kādu balsu mūsos, kas mums saka, vai ne, kas ir labs un kas ir ļauns. Jo pirmajiem tas ir šis klupšanas akmens, kad viņi vairāk uzticās šim iekšējam tiesātājam nekā paši sev. Pirmie ļoti daudz kritizē. Viņi pamato savu kritiku un savu nopēlumu ar labiem novūkiem, un viņi savas dusmas bieži neapzinās, jo dusmas ir kaut kas slikts, un dusmas ir kaut kas spontāns, un dusmas ir kaut kas tāds, kas nav labs, un tāpēc pirmie ļoti reti, kad sevi redz dusmojoties. Un ļoti reti, kad viņi atzīst, ka viņi ir dusmīgi. Un tāpēc pirmajiem tas uzdevums ir izskaidroties ar savām dusmām un pieņemt šīs dusmas kā kaut ko normālu. Ka dusmas kā emocijas ir kaut kas normāls. Ka tas nav kaut kas tāds, no kā vienmēr būtu jāizvairās. Un tāpēc pirmajiem ir ļoti labi saprast, kurā brīdī dusmas ir tikai emocijas, un mēs izdusmojamies, un tad mēs vairs nedusmojamies. Vai arī, kā tas ir, kas raksturo šo pirmo tipu, ka viņiem dusmas ir jau kaut kas daudz dziļāks. Dusmas ir viņu pamatveistījums, pamatstruktūra. Jo pirmie baidās dusmoties, vai arī viņu dziļumgrēks ir dusmas, viņi baidās dusmoties, jo domā, ka tad viņus neviens nemīlēs. Bet, kad viņi dusmas apspiež, un, piemēram, kad viņi nonāk vidē, kur nekas nav kārtībā, un johai dī, nu tad kaut kas taču ir jādara, un neviens neko nedara, un viss tas, kam tas ir jādara, viņš kaut kur tur vazājās apkārt, pirmais nonāk krīzē, un kā jau es vakar teicu, tad katrs raksturs nonākot krīzē, iegūst tā rakstura īpašības sliktākās, ar ko viņš ir savienots būtas virzienā. Un tad, kad pirmais nonāk krīzē un konstatē, ka tā pasaule ir tik nepilnīga vai viss tā struktūra tik ārprātīgi kļūdaina, ka tur neko nevar darīt, tad viņš nonāk depresijā, grūtsirdībā, izmisumā, kas raksturo ceturto raksturu, kas ir viņa tās ēnas puses. Vai ne? Un tādā veidā mēs varam redzēt, kā tas pirmais krīzē krīt uz ceturto, tā teikt, un kļūst grūtsirdīgs un ironisks un tāds, kurš tad indīgs un visādā ziņā ļoti nejauks cilvēks.
Pirmais ir ļoti atsīgs. Un kā jūs jau pamanījāt šajā dialogā, viņš uzreiz ieraudzīs, kas jums nav kārtībā. Ja, viņš uzreiz ieraudzīs, zinām, nesakritību. Vai, piemēram, to, ka jūs nepareiz ēdat. Vai ka jums krīt no mutes ārā drupačas, piemēram. Viņš uz to uzreiz pamanīs. Viņš nevienmēr to pateiks. Bet, kad viņš to redz, tad kā rakst viens autors, tad cilvēkam iziet cauri tā kā evaktrība. Viņš uzreiz to pamana. Viņam uzreiz tas ir pamanāms. Vai ne? Es atceros vienu cilvēku, par kuru man nav īsti skaidrība, vai viņš ir pirmais vai piektais iespējams, bet viņš uzreiz redzēja nesakritību. Viņš uzreiz redzēja, ka šajā dokumentā, kurā ir 29 paragrāfi, trešais paragrāfs nesakrīta 17. Vai ne? Kaut gan man nebija nekāda nojauta par to, ka tas tā varētu būt. Bet pirmajām ir tā acs, viņam ir tā acs redzēt šīs nepilnības. Un tieši tas viņa dzīvi padara tik ļoti, ļoti grūtu, jo jebkuru prieku var sabojāt pavisam maza darbas karota. Un pirmajam tas ir neizturami. Pirmajam patiesībā ir jāatbrīvojās no ilūzijas, ka dusmas ir kaut kas tāds, no kā kaut ko būtu jāapspiež, bet viņiem ir jāmācās izmantot savas dusmas kā kaut ko ļoti auglīgu. Un tas ir, kas ir raksturīgs visiem šiem dziļumgrēkiem, ka šie te dziļumgrēki ir iznīcinoši un postoši tikai līdz tam brīdim, kad mēs, ja tā varētu sacīt, mēs viņus nesam Dieva priekšā, mēs viņus apzināmies, mēs viņus atzīstam, mēs viņus ieraugam kā daļu no sevis un ne tikai daļu, bet tā to daļu, kas mūs ir veidojusi. Un tajā brīdī šis dziļumgrēks, mēs ieraugam to otru pusi, kas caur viņu spīd, vai ne tas kādā veidā tā pati lieta, vai ne, tikai no otras puses kļūst mums par svētību. Tas vēl tāds attiecībā uz pirmo. Pirmajam ir ļoti svarīgi dzirdēt no citiem, ka viņš ir labs, tāds, kāds viņš ir. Ka viņā nav nekas nepareizs, nav nekas nepilnīgs. Un ka viņš ir labs. Ka viņš tiek mīlēts tagad. Un nevis tāpēc, ka viņš ir kaut ko sasniedzis, vai tāpēc, ka viņš labi izskatās. Un tie ir tie brīži, kur pirmais jūtās patiesi mīlēts. Esiet uzmanīgi pirmā klātbūtnē ar anekdotēm. Viņiem ir smalki izjūta par to robežu, aiz kuras varbūt tu sāc izskatīties muļķīgs un sāc runāt glupības. Viņiem ir tā izjūta, vai ne, ka tev ir jāatbilst kaut kādam rāmītim, vai ne. Strīdoties, labāk ir uzreiz atzīt savus kļūdus, jo pirmajam ir bagāžā vēl 15 kļūdus, ko viņš pie tevis ir pamanījis. Tāpēc, ja viņš uzrāda tev kādas kļūdus, tad vislabākais ir nestrīdēties pretī un atzīt, ka tas tā tiešām ir, jo nu, bieži vien tas tā arī tiešām ir, jo pirmā dāvana patiešām ir redzēt tās kļūdus. Un tas, kas vieniem cilvēkiem liekas pilnīgi nesvarīgs, un tas jau viss gan jau kaut kā nebūt, vai ne, pirmais jūt, ka nebūt nav tā, ka tas viss ir labi. Un tāpēc tā pirmā milzīgā dāvana ir patiešām, ka es domāju, ka viņi ir lieliski vadītāji, viņi lieliski var kādas lietas īstenot un līdz smalkumiem izstrādāt un vienmēr būt acīgi pret to, ka kaut kas nedarbojās un tamlīdzīgi. Tas, kas pirmajam ļoti palīdz, ir, kā es jau teicu, iepazīties ar to iekšējo tiesātāju, atšķirt viņu no sevis, saprast, ka tā nav Dieva balss, būt ļoti vērīgam pret to, ko viņš, cik daudz viņš strādā. Vai ne? Pirmajam ir tieksme, ka viņš iet līdz galam, vai ne? Un ka viņš jau viņš ir jāvada ar ātro palīdzību uz slimnīcu, viņš tik un tā mēģina vēl aizsūtīt kā dēpastu, vai ne? Un noteikti jau pat guļot slimnīcā joprojām sazvanās ar darba kolēģiem, viņš nezin šo robežu. Viņiem ir jābūt
Jo jābūt ļoti uzmanīgam pret tiem ķermeņa signāliem, ko ķermenis pirmajam, jā, bieži vien tā, ka pirmais citu signāls nedzird, kā tikai tad jau, kad ķermenis to ziņo. Pirmajam ir jāmācās atsvābināties, viņiem ir jāmācās lietas tvert vieglāk, viņiem ir jāmācās no Jēzus tās tiem dzīves momentiem, kur Jēzus bija kā septītais, kur Jēzus bija priecīgs, kur viņš, piemēram, nebūt nebija tā, ka viņš savu dzīvi, savu akvāto darbību sāk kaut ko sakārtojot un kādu sūdzību uzrakstot augstajiem priesteriem vai ne par to, ka templī kaut kas nav kārtībā, bet viņš vienkārši sāk ar kāzām vai ne, tur vīns bija pietrūcies, nu baigi vīnu, tad nu, vēl bišķī tur vairāk, sap cits 700 litrs, kā mēs to zinām, apmēram ir aptu, baigi vīnu, nu jums te būs vīns. Tāda dzīve, tāda attieksme pirmajam ļoti palīdz atsvābināties un tikt laukā no tiem savu raksturu žņaugiem. Jā, un mācīties, iepazīties ar savām dusmām un tāpēc pirmajam īstenībā varbūt daudz vairāk kā citiem tipiem ļoti noder kaut kas, kas ir saistīts ar dabu, ko jau arī daudzi autori norāda, vai ne, ka pirmajam vajag mācīties no tāda jēdziena, kas ir augšana. Kad viņš vēro to, kas aug, viņš nonāk pie atziņas, ka tas, kas aug, nekad nav perfekts, nekad nav pilnīgs, nekad nav pabeigts, nekad nav salikts plauktos, vai ne. Viņam ir jāmācās dzīvi uztvert nevis kā iestādīt siltumnīcu, kur viss ir pa kvadrātiem, bet viņam jāmācās dzīvi uztvert kā lauku, kurā aug dažādas puķes, un šī te enerģija, šis te, jā, ko mēs patiesībā atrodam Dievā, šo augšanu, tas ir kaut kas, kas pirmajam ir jāņem vērā. Tik daudz. Kas varbūt ir kaut kas vēl piebilstams, kā jums šķiet? Kas vēl pie tā pirmā? Viņš. Pirmajām ir ārkārtīgi daudz enerģija, lai viņš varētu izdarīt tās lietas, ko viņš vēl izdarīt, ko viņš saredz. Mm-hmm. Es esmu vaicājis pirmajiem, bet kā, nu taču ir dzīvē tik daudz tie pienākumi, tie darbi, kas ir jāpaveic. Un man vienā brīdī viņu ir tik daudz, ka man jāsāk likt prioritātes, kas ir vissvarīgākie, kam es varu veltīt vairāk uzmanības un tā. Un pirmais man nesaprata, kur ir mana problēma, kā tā var būt, tāpēc, ka viņam nu, tas iekšējais uguns, tā elektrība ir tik stipra, ka viņš var atrast pietiekamu resursu, lai paveiktu visus perfekti. Nu, kamēr ķermenis cieš ļoti, jā. Bet to tā ar tādu sajūtu vienkārši, ka nav spēka vai negribas darīt tādas nav. Viss notiek tā perfekti. Ne, un pirmais nekad, viņš pamatā viņš neaiziet no darba piecos. Un kādreiz varbūt viņiem ir grūti atnākt uz deviņiem, bet viņš, nu, būtu ļoti grūti iedomāties, ka pat tad, ja kaut kas pēc tā darba ir tāds, kas ir jāiet uz teātru vai kā, tad viņš arī, nu, tad jāskrien, tad jau ir jāskrien, vai ne, un kāpēc nevar, bet ir tā enerģija tiešām tāda, kur tu redzi, ka tevi jābrīnās, kā tad ir iespējams tādā veidā tik daudz izdarīt, un tas, protams, es pieņemu, ka citiem cilvēkiem rada tādu zināmu, varbūt pat vainas sajūtu vai kaut kā tā, un kas, un bieži vien tas ir tās pirmā mērķis, ka viņš grib parādīt, cik viņš ir labs un cik viņš ir pareizs, vai ne, un ka pārējie vienkārši netiek līdz, un ka viņš vēl redz vēl piecas lietas, kas būtu jāturpina darīt. Jā, jo ir arī dažkārt varbūt tāda sajūta, tu nāc cilvēks, es izdarīju labi darbu, tā gadās tavā ceļā viens pirmais kolēģis, kas pēc labākās sirdsapziņas ierauga tās trīs kļūdes 100 lapu dokumentā. Un tas varbūt arī aizvainojoši, bet tur to aizvainojumu sajūtu vajag laist vaļā, jo tam cilvēkam pašam iekšē viņš vēl lielāks tiesātājs pret sevi, un ka viņš saredz tās savas kļūdas vēl sāpīgāk. Jā, tas, ko tu saki, ka būtu ļoti jāpiesargājās pirmo, nu, kritizēt vai tiesāt, jo
viņš tāpat jau sevi ir notiesājis jau ilgi pirms tam, kamēr tu, un tur ir tad rīzāk, ka tas strādā tā, ka tu vienkārši, nu, neredzi tās viņa kļūdas, vai tu viņam piedod tās kļūdas un nenorādi uz tā viņa kļūdām. Tas pat daudz palīdzošāk ir nekā, ka viņš konstatē, ka redzi, ka tajā rindā ir arī tu, jā, vēl viņu tiesā un kritizē. Mm. Tā kā tas ir tāds. Nu labi, jums varbūt kaut kādi jautājumi tagad ir pie pirmā radušies. Bet tie Es piekrītu tam, ka šie te eniagrammas raksturi, viņi jau, nu, cilvēki jau veido šo pasauli. Mēs jau veidojam tos darbus, kuros mēs strādājam, struktūras un visu pārējo. Un tāpēc, manuprāt, varētu teikt tā, ka neapšaubām ir kaut kādas sfēras vai kaut kāda uzstādījuma, kas ir veidojušies no noteikti šī te eniagrammas rakstura enerģijas. Tāpat, piemēram, es nekad neesmu bijis, bet varbūt es maldos, bet ja tu, piemēram, esi kaut kādā mākslas galerijā, piemēram, vai ne, tad, protams, ka cilvēki no tevis sagaida zināma veida enerģiju, zināma veida, varbūt, aktivitātes, vai ne, ja tu, teiksim, vadīsi mākslas galeriju, apmēram, tādā pašā izskatā un veidā, kā, piemēram, tiek vadīta finanšu ministrija, tur tā struktūra, viņa gaida no tevis kaut ko citu, vai ne? Un atkal kaut kāda cita struktūras, kas gaida kaut no tevis atkal pavisam kaut kāda citas enerģijas. Un es domāju, tas ir tas, ka tur, kur sapulcējās noteikti veidi cilvēki, viņi rada to, es nezinu, kā to nosaukt, vai ne? Bet, piemēram, gaidas, vai ne? Piemēram, baznīca ļoti bieži ir tāda vieta, kur kas pievelk otrā rakstura cilvēkus, vai ne? Jo otrais raksturs ir tāds, kurš ir palīdzēt citiem, un es domāju, visi veidi, un ne tikai tagad baznīcas, bet arī visi veidi labdarības organizācijas un visādi tādi veidi struktūras, viņas noteikti tur ap viņām pulcējās daudz otrā rakstura cilvēka, kas, protams, sagaida, kas, protams, ja tur atnāks kāds tajā labdarības organizācijā, nu kāds, piemēram, kaut kāds, kurš varētu būt kaut kāds piektais, vai ne, kurš visu krāba tikai sev, vai ne, tad tur radīsies, zinām, nesakritība, vai ne, bet piektajiem patiesībā viņam vajadzētu tur aiziet, un tas viņam būtu ļoti palīdzoši. Kas nozīmē, ka varbūt mums arī kā eniagrammas rakstura konkrētiem pārstāviem būtu jāuzmanās iesaistīties pārāk un identificēties pārāk ar tādām struktūrām, kuras no mums sagaida to, kas mēs esam. Un tās struktūras vēl vairāk mūsu ego dod viņam papildus apmierinātību un spēku. Mums drīzāk būtu jāmēģina iesaistīties, piemēram, kā brīvprātīgajiem, kaut kādās struktūrās, kas tieši veicina to mūsu iziešanu no mūsu rakstura. Vai ne? Un tajā ziņā, piemēram, tādam pirmajam būtu... Varbūt jācenšās iesaistīties kaut kādās struktūrās, kas ir tādas ļoti fleksibas un vieglas un priecīgas un kur nav būtiski tur sākt laikā un veikt laikā. Bet tur es piekrītu, ka tā prasība, jo mēs jau veidojam tos segmentus. Mhm. Mhm. Mhm.
Tā dažkārt ir, jā. Bet vai nav tā, ka tev jau šī cilvēks, piemēram, pirmais, kurš ir perfekcionists, viņš aiziet uz, teiksim, uz organizāciju, kas ir tādi mākslinieki visi, kuriem nekas nav perfekti, viss ir. Un viņš tur ienes kaut ko ļoti jēgpilu. Viņš tur noteikti ienes, bet vai nav tā, ka viņš absolūti lauž sevi? Viņš nejūtas laimīgs šajā vidē? Protams, tas ļoti labi. Bet tas nozīmē, ka tas tā nevar būt pamatlieta, ko viņš dara, ja viņš grib izdzīvot. Nu. Jā, nē, nu skaidrs, es domāju, ka ir kaut kāda pamatlieta, kur pie kuras mēs vienmēr kaut kā atgriežamies, bet es domāju, ka nonākt vietās, kur tu nejūties laimīgs un kur tev ir jākāp kaut kam pāri, tas ir ļoti veselīgi un ļoti svarīgi. Es domāju, tieši tur sveipjās, tieši tādā veidā mēs varam iziet valkā no tās savu raksturu, ka mēs nevis tur, kur mēs jūtamies labi, bet tur, bet tāpēc es teicu brīvprātīgo darbs, vai ne, ka tas ir viens, piemēram, tu vari pamatāt, tu vari strādāt, nezinu, finanšu ministrijā pa grāmatvedi, vai ne, bet ir atkal labi varbūt, ka tu kā brīvprātīgais piedalies kaut kādos pavisam citu veidu aktivitātēs vai varbūt, nu, kaut ko mēģini dzīvē darīt tādu, ka tu neidentificējies ar to perfekcionistu, jo tas, ko jūs sakat perfekcionistu, to jau mēs paši esam uzvikuši sev virsū, un mēs sakam, mēs tāds esam, bet mums ir no tā jātiek laukā. Labi, draugi, es domāju, mēs varam, jā, Mara? Neatrod to lapu. Parādiet, kāds tur to lapu. Kas tur ir? Nu, kad tev dziļums prāts un arī novēršana ir. Tas tā varētu būt. Jā. Jo citiem nav. Nu jā, bet tas ir tas, ko es teicu. Viņiem ir dziļumgrēks dusmas, bet tieši no tām dusmām viņi mēģina izvairīties, jo dusmas ir liecība, ka tu neesi pilnīgs, ka tu neesi perfekts. Cilvēks, kas uzmojās, nav perfekts. Un tāpēc tas ir tas paradoks, ka no vienas puses ir tas dziļumgrēks, un tieši tāpēc, ka viņi cenšas no tā izvairīties, viņi nekad to sevī neredz. Un viņiem ir ļoti grūti pie tā nonākt. Un pirmajiem varbūt ļoti raksturīgi ir tas, ka kad apkārtējie viņus daudz ātrāk saredz visu tās lietiņas viņos, vai ne, kā viņi paši sev. Un kādreiz tas tā var būt. Nu ko, dosimies tagad pie... Jā, Lūdzu? Jā. Jā. Jā, tu piekrīt. Jā. Neapšaubām. Un te atkal, te tieši ir tas, te ir tieši tas interesantais stāsts, ka tas pirmais jau var ņemt ne tikai no tā setītā rakstura, kurš ir starp citu ļoti radošs, vai ne? Bet arī tas ceturtais, ar ko viņš ir sasaistīts kopā, pirmais raksturs, kas ir varbūt tas radošākais viss eneagrammas rakstura no visiem raksturiem, ja mēs redzam pie pirmā vai pie sevī, kā pirmajā mēs redzam šo te radošumu, ka es neesmu tikai tāds, kurš tikai gana visus pārējos vai visas lietas, vai būt viņas atbilst kaut kādam noteiktiem kritērijiem. Bet tas jau nozīmē, ka nu, es esmu dabūjis pieeja pie tā radošā neprognozējumā. Un tā ir tāda brieduma pazīme. Un, protams, ka mēs varbūt šobrīd runājam vairāk par to, par tiem raksturiem, kā par tādiem ļoti nu, neizveidotiem vēl līdz galam, nu, tādiem, kas ir tādi nu, viskrasākie un tādi, kur vēl... Bet, protams, mēs katrs, skatoties uz mūsu vecumu, esam cilvēki, kuri esam varbūt jau daudz soļu spēruši tālāk, es tā rakstura jēlākā veida, kāds viņš ir, kā tik daudz. Man liekas, ka ļoti labi skolotāja profesija varētu būt tas pirmais. No tur no vienas puses ir to nepilnību pamanīšana, no otras puses radošums.
ļoti stiprs radošums, ka visu laiku tiek nu, veidots un radīts kaut kas. Mums daudz kolēģi ir vispār daudz, ne? Bet tas, es... Nē, nē, bet tas tāds stereotipiskā profesija, ja tā domā, tie otrie ir tajās palīdzošajās organizācijās, tad pirmie varētu būt skot. Nē, nē, viss, es domāju, ir saistīts ar to autentiskumu vai ar to attestīto tipu, ja jau cilvēks paliek ceļā, tad jau tur tas skaidrs. Labi, draugi, paldies, paldies par diskusijām.